Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Jēzus saka, mīliet cits citu. Paliec uzticīgs mīlestībai, tā pārveidos. Raidījums mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Un šo raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Šodien mēs jums piedāvājam pārdomāt kopā tādu tēmu kā agresija un agresīva cilvēka psiholoģija. Jā, un es kā vienmēr iesākšu ar kādu gadījumu par sievieti, kura piedzīvo ļoti smagas dusmu lēkmes. Un šīs dusmu lēkmes viņa izlādē pret saviem bērniem. Un pati viņa par to ļoti pārdzīvo, un tādēļ viņa arī atnāca uz terapiju. Un viņa stāsta, ka dusmu lēkmes nāk ārā no viņas kā tāds viesuls, un sieviete nespēja to nekādā veidā nokontrolēt. Tāda smaga naida jūtas izgāžās pār viņas bērniem, un tad, kad tā dusmu lēkme ir beigusies, sieviete it kā atmostās, un tad viņai ļoti žēl par to, kas ir noticis. Viņa lūdz bērniem piedošanu, raud. Viņa kļūst dzīva, bet dusmu brīdī viņa it kā ir cita, tā kā cits cilvēks dzīvot viņā, tāds augsts, cietsirdīgs, nepiejams, kurš grib izmest no savas dzīves, izgriezt šos bērnus. Un terapeitisku sarunu rezultātā mēs runājāmies par sievietes ģimeni, par viņas dzīvi, un šī sieviete pastāstīja, ka viņa kā meitene augus blakus tēvam, kurā mājoja it kā divi cilvēki. Viņš varēja būt ļoti sirsnīgs, mīļš, empātisks un atbalstošs tētis, bet kādā brīdī, un tas vienmēr bija saistīts ar to, ka bērni kaut ko neizdarīja viņiem pa prātam, viņš pilnīgi izslēdza savu maigumu, empātiju un pārstāja ar bērniem sarunāties ilgi, dažreiz pat mēnesi. Un meitenē šajā blakušim klusējošajam naidīgajam tēvam piedzīvo ļoti dziļu nodevību, vilšanos, izmisumu, un gal galā, kad tas atkārtojās no reizes uz reizi, tad vienīgais veids, kā viņa varēja izdzīvot tam blakus, ir vienkārši izslēgt pats savas jūtas, palikt, izslēgt šo jūšanas orgānu, un gal galā viņa nolēma, ka viņa pati ir vainīga, ka tēvs ar viņu nerunā, jo viņa atkal kaut ko izdarīs tādu, kas viņu ir izslēdzis. Un tas bija ļoti smags ritenis, kurā viņa bija pakļauta kā meitene, un šī jūtu izslēgšana bija vienīgais veids, kā viņa varēja dzīvot šajā elīgajā ritenī. Un šodien šī sieviete ir laimīgi aprecējusies, viņai ir laba ģimene un veseli brīnišķīgi bērni. Nu, lūk, un šī ģimenes mīlestība, kopība atver šīs dziļās sāpes. Bērnu mīlestība nesautīgā pieskaras dziedina viņu, bet tai pašā laikā dusmas. Ir šī dziedināšanas procesa ļoti smaga sastāvdaļa. Un patiesībā šajā gadījumā šīs dusmas ir dzīvības pazīme. Tas ir kā kad cilvēkam kāds ķermenis ir paralizēts, piemēram, insulta gadījumā, tad pirms šis ķermenis ķermeņa daļa atpūst spēju kustēties, viņa ārkārtīgi sāp. Cilvēki pārdzīvo ļoti dziļas fiziskas sāpes. Bet cilvēki, kurš grib kustēties, viņi ir priecīgi par šīm sāpēm, jo viņi zina, tad viņi varēs kustēties. Un līdzīgi ar dvēseli, ja kāda daļa ir bijusi paralizēta gadiem, tad šīs sāpes, kuras tiek piedzīvotas, vai dusmas, ir kā dzīvības pazīme, kurām ir jāiet cauri. Tās ir strutas, kuras nāk uz āru, kas ir ļoti svarīgi. Un caur šīm dusmām, caur šīm strutu tādu izlādi, šī sieviete kļūst lēnām dzīva. Jā, protams, bērni ir iesaistīti šajā drāmā, viņi cieš šajā atvesļošanās ceļā, bieži bērni cieš mūsu atvesļošanās ceļā, bet tad, ja vecāki spēja atklāti runāt ar bērniem par savām sāpēm, par savu ceļu, par savu izeju un ļauj bērniem būt kopā gan grūtajā, gan arī uzvarās,
tad bērni kopā ar vecākiem, ejot cauri šīm smagajām situācijām, iegūst dzīves gudrību. Es esmu kā cieņpilnā veidā skatos uz šīs sievietes ceļu, kā viņa varonīgi cīnās un cieņpilni iet šo dziedināšanas ceļu, lēnām, ļoti lēnām, bet mācījās dusmoties tā, lai tas neskar viņas bērnus. Viņa iemācījās arī rūpēties par sevi un par savu brūci, un lēnām, solīti, pa solītim atveseļojās. Es vēlētos sākt ar to, ka vārdam agresija tiek piedevēts kaut kāds negatīvs skanējums ļoti bieži, ka būt agresijam ir kaut kas slikts. Un tas varbūt it īpaši raksturīgs kristīgā vidē, jo mēs esam aicināti būt par mīlošiem cilvēkiem, pieņemošiem, piedodošiem un tā tālāk. Bet vai tas izslēdz agresīvu agresivitāti? Vai kādreiz esat aizdomājušies par to, kas ir pretstats agresijai? Tīri liekas izskitā ir depresija. Pretstats agresija nav mīlestība un pieņemšana, jo mīlestība neizslēdz agresiju. Ja es kādu mīlu, ja es kaut ko mīlu, tad citreiz agresija nodar, lai šīs vērtības aizstāvētu. Citreiz agresija nodar tam, lai cilvēks varētu augt. No sašutuma un dusmam daudzi cilvēki ir darījuši brīnišķīgas lietas, varonīgas lietas. Agresija, dusmu spēks cilvēkam ir dots kaut vai tamdēļ, lai apzinātos sevi un apzinātos savas robežas. Ja kāds no mums ikdienā pēkšņi piedzīvo dusmas, kļūst agresīvs, iekšēji, varbūt arī uz āru agresīvs, tas ir skaidrs signāls par to, ka mūsu robežas tiek pārkāptas. Iespējams, tas arī nenotiek, bet mēs tā to izjūtam. Citreiz mēs sāsināti rēģējam uz robežu jautājumu, bet tas liecina par to, ka subjektīvā izpratnē mēs uztveram notiekošu kā robežu pārkāpu.
Ja robežas tiek pārkāptas, tad agresija, kas mūsos rodas, ir svētīga un skaista lieta, jo tā mums palīdz atjaunot normālu lietu kārtību. Agresija ir kaut kas daudz enerģiskāks un stiprāks nekā bezspēcība. Ļoti bieži cilvēks, uzsākot iekšēju pārmaiņu ceļu, jūtas bezspēcīgs, apjucis, tikai pēc tam viņā pamazām atbrīvoja šīs agresijas spēks, un tas palīdz sākt kārtot kaut kādas lietas, stāties pretī bailēm, izteikt to, kas nekad nav ticis izteikts. Piemēram, ja mums nav pieredzes runāt par savām vajadzībām, tad, lai sāktu to darīt, ir vajadzīga drosme, bet ir vajadzīga arī agresijas deva. Tādēļ, kad citi cilvēki jau ir pieraduši pie tā, kad mūs neuztver nopietni, lai atgrieztu savu cilvēcisku cieņu, mēs lietojam agresiju. Tā kā redzēt, agresija ir tikai instruments. Kā mēs to lietojam, ir atkarīgs no mums pašiem. Taču agresija, protams, un agresivitāte ir savā destruktīvā daļa, un katrs no mums, protams, ir piedzīvojis, kā tas dzīvē izpaužās. Vispār cilvēkus var sadalīt tādās trijās kategorijās pēc tāda kriterija, kā mēs veidojam attiecības. Vienā kategorija ir tie, kuri izvēlas virzību no cilvēkiem, kas ir tendēti vairāk uz izolāciju un izvairīšanos. Tas nenozīmē, ka viņi vienmēr izvairās, bet ka viņam ir vieglāk būt izvairīšanas pozīcijā. Tālāk uzturēt distanci, būt atsevišķi, citi cilvēki ir svarīgi, bet šis cilvēks ļoti jūtīgi uztver šo distances nozīmību. Otrā cilvēku grupa ir tie, kas ir tendēti virzīties pie cilvēkiem. Tātad galvenais, ko viņi dar, viņi meklē kontaktu. Viņi ir ļoti atverti kontaktiem, bet līdz ar to pastāv bīstamība, ka viņi var saplūst, ka viņi var taisni pārlaust otra cilvēka robežas, bet atkal, nu labā nozīmē viņi ir atverti attiecībām, bet pastāv arī treša cilvēka grupa, kuru virzība ir pret cilvēkiem. Un es šeit negribu to skatīt nekādā no morālā kontekstā, ja tas nav mans darbs un es šeit nejūtos kompetents, bet tīri psiholoģiski ir jāatzīst, ka pastāv liela cilvēku daļa, kuru tas galvenais attiecību paterns, jeb mehānisms, kā viņi veido attiecības, ir cīņa, konfrontācija, agresija un virzība taisni pret cilvēkiem. Tie ir tie, kas, no kā šis paterns ir atkarīgs, pie kuras grupas mēs piedaram, par to var diskutēt. Daļai tas ir iedzimts, daļai tas ir saistīts ar agrīnu bērnības pieredzi. Tiem cilvēkiem, kuriem agresija, cīņa, virzība pret cilvēkiem ir kļuvusi par rakstura pamatu, personības fundamentu. Visdrīzāk tā ir saistīta ar ļoti smagu agrīnas bērnības pieredzi. Ir autori, kas norāda uz to, ka šie cilvēki vēl kā zidēņi, tikuši pamesti, netika adekvāti aprūpēti, ka viņam blakus nav bijis neviens adekvāts pieaugušais. Šiem bērniem bija kaut kā jāiemācās kaut ko darīt ar savu enerģiju, ar savu spēku iekšējo. Un viņi mācās izdzīvot caur dominēšanu, caur cīņu. Tas ir nepieciešams, lai pielāgotos tādiem apstākļiem, kas viņam dzīvē ir doti. Kā pieaugušie, tādi cilvēki baidās no sirsnīgām attiecībām, bet citi cilvēki viņam ir vajadzīgi. Ko mēs daram, ja mums ir bail mīlēt? Mēs kontrolējam. Viņi veido attiecības, kas ir balstītas uz dominēšanas pamata, uz kontrolas pamata. Kurā vide, kur viņi nonāk, viņam ir ļoti svarīgi gūt varu, jo iekšēji subjektīvi viņi to izdzīvo kā drošības jautājumu. Ja es nekontrolēju, ja man nav varas par šiem cilvēkiem, par to, kas šeit notiek, es jūtos tik apdraudēts, ka es piedzīvoju psihiskas sabrukuma briesmas. Tas ir kaut kas tāds, ko grūti izteikt vārdos, bet tā ir daudzu cilvēku realitāte. Saskaroties ar šādiem cilvēkiem, mēs varam justies iztukšoti, mums var būt sajūta, ka mūs izmanto, ka ar mums manipulē, ka mēs
esam tikai līdzeklis. Bet ir svarīgi arī ar izpratni pieiet šo cilvēku ievainojumam. Kāpēc šis cilvēks pašā savā dabā, savā rakstura pamatā ir kļuvis agresīvs cīnītājs? Kā jau minēju, tas bija vienīgais veids, kā viņš varēja izdzīvot. Bet šo tā tēlaini plēsoņas enerģiju var izmantot arī labumērķu sasniegšanai. Piemēram, ja mēs paskatītos uz slavenībām un uz politiķiem, uz līderiem, dažnet dažādiem, uz sportistiem, tad mēs viņu starpā atradīsim daudz tādu cilvēku, kuru tas attiecību paterns ir cīņa, vāra un virzība pret. Un šīs agresijas spēks, jo viņam ir agresijas daudz vairāk nekā varbūt vidēji, viņam palīdz gūt tos panākumus un viņam palīdz vadīt. Viņam palīdz likt lietā šos talentus. Bet tādus pašus cilvēkus, daudz vairāk nekā vidē, mēs varam satikt, piemēram, starp kriminālām aprindām. Un šeit nav jālolo kaut kādas ilūzijas, ka nu, to var viegli izmainīt. Tiešām pastāv tāda cilvēku kategorija, ko tādā profesionālā valoda mēs saucam par psihopātiem vai par sociopātiem. Un tas ir tāds cilvēks, kurš manipulē, kurš dominē, kurš dara to apzināti. Tāpēc, ka nav cita veida, kā viņš mācētu izdzīvot, viņam šīs veids nav pieejams. Tāpat arī ar ko daudz varējām saskarties, un tas, ko ļoti bieži daram paši, ir pasīva agresija. Kad es tiešā veida nepaužu savu agresivitāti, savu neapmierinātību, savas dusmas, pretošanos, bet daru to pastarpinātā veidā. Piemēram, kavējot, aizmirstot, nepildot vienošanos un tā tālāk. Izraisot dusmas citos cilvēkus man apkārt, bet parasti šis cilvēks pats jūtas tāds bez vainas un lielā neizpratne, kāpēc uz viņu dusmojas. Jā, un droši vien mainīt to tieši no šī agresīvā cilvēka puses nozīmē piedzīvot šo satriektību, kas ir bieži vien ļoti, ļoti grūti, jo tā ir ļoti sāpīga, bet šie jaunie veidi, kā veidot attiecības, viņi
veda cilvēku cauri šīm satriektības tādam, nu, sajūtai, pilnīgi bezsvara sajūtai, ka liekas, ka tev nav pamata nekāda zem kājām, ar dziļām ciešanām cilvēks var atrast, ejot tur atrast kaut ko pilnīgi jaunu, pazaudēto empātiju, pazaudēto spēju just, iet caur tādu paralīzi un tādā veidā atjaunot šo spēju dzīvot un redzēt citādāk. Savukārt no otras puses, tad, ja es nāk plakus dzīvot šādai agresijai, īpaši ģimenē ir svarīgi dot tā kā citu precendentu, jo cilvēks ar savu agresiju provocē agresiju, vai cilvēks ar agresiju provocē upuri, tad tuvākā cilvēka droši vien bieži vien uzdevumus un tuvākie ir vienīgie, kas to varbūt iznes, tā ir kā palīgs vai varbūt kā tāds kanāls, lai tāda pārveida vispār varētu notikt, ir vienkārši apzināties, kas ar tev pašu notiek blakus šai agresijai un sākt rēģēt citādāk, neatbildēt uz šo provokāciju. Ja tiek provocēts naids, tad tu neatbildi uz šo naidu, bet taisn otrādi dod cilvēkiem pretēju vēsti, kad es esmu blakus tev, es neatstāšu tevi, ja cilvēks provocē tieši šo atstumtību, tā kā dod pretēju vēsti, un bieži vien tad arī, kad tu rēģē uz šīm sāpinātajām jūtām, cilvēks arī nomierinās. Iestāties kontaktā ar jūtām ne tik daudz ar šo agresiju, attiecībās tā varbūt ir tāda izeja, bet savukārt mums katram pašam ir noteikti jāiemācās strādāt ar savu agresiju. Katram mums viņi ir tādā vai šādā līmenī, un tam ir jābūt tā. Un tas ir ļoti svarīgi, protams, jāiemācās nošķirt, kur agresija ir par labu man, manai dzīvē, un kur tā darbojas kā graujošs spēks. Un tad, kā šī sievietes gadījumā, kad viņa redzēja, ka tas ir graujošs darbojas uz viņas bērniem, tad ir jāmācās ar agresiju strādāt. Agresiju kaut kā izlādēt citādākā veidā. Agresijai ir tāda daba, viņa tā neiznāk mierīgi runājot. Viņa ir jāizsprākst, vienalga viņa ir jāizsprākst, un ja viņa nesprākst uz cilvēku, tad tev jāatrod vieta, kur spridzināt. Un katrs cilvēks spridzina savādāk. Cits sit ar dūrēm spilvenā, cits kliedz, cits met ar mālu pret sienu. Tāda jau ļoti terapētiska izlāde. Citam vajag plēst traukus. Man, piemēram, pagrabā ir, es visiem saku, nesiet traukus, kurus jums nevajag. Es dažiem klientiem ļauju sist plēst traukus. Tas ir labāk nekā dusmoties uz saviem tuvākajiem. Tas ir ļoti cieņpilns ir ceļš un cilvēks, kurš meklē savai agresijai izlādi kaut kādā pareizā veidā. Īpaši tā agresija ir veca, ja viņa ir sastāvējusies, jo viņa ir jānāk ārā, viņa ir jāizspridzina, citādāk viņa neatkāpjās. Tāpat es domāju, ļoti būtiski apzināties, ka agresija, nu, ir kā enerģijas lādiņš. Un ja šī enerģija netiek izlietotā konstruktīvā veidā, tad tas pārvēršas par to, ko mēs nu, savu varam saukt par slikto agresiju. Ko es ar to domāju? Ja cilvēks nerealizē savus talentus, to, kas viņam ir dots, uz ko viņam ir aicinājums, tas ļoti bieži pārvēršas tādā agresivitātē, dusmās, neapmierinātība, kurnēšana. Tas viss ir agresija. Un šajā ziņā ļoti var palīdzēt tas, ja cilvēks tiešām dara to, kam viņš ir aicināts. Tāpat arī no tīri, no praktiskā viedokļa palīdz fizisks darbs, palīdz fiziskā aktivitāte, palīdz māksla, palīdz jebkas tāds, ko es varu darīt, nevis tikai par to runāt. Un varbūt vēl viena lieta ir tas, ka aiz katram dusmām slēpjas sāpes. Es neaicinu tagad, ja jums blakus ir dziļi agresīvs cilvēks, meklēt šīs sāpes, jo varbūt tas nav jūsu uzdevums. Bet par sevi pašiem mēs varam uzdot jautājumu, jā, es dusmojos, jā, es gribu
kaut ko iznīcināt, vai varbūt kādu iznīcināt, bet zem tā ir sāpes. Šis cilvēks vai šī situācija visdrīzāk netīšam ir aizskaris kaut ko tādu, kas man ļoti sāp. Ir svarīgi ar tām sāpēm satikties. To nevar izdarīt tikai ar gribas lēmumu, tas ir process, bet es varu pieņemt lēmumu, ka es gribu uz to iet. Klausītāji, sagatavosim savas sirdis, atvērsim tās lūkšanai, lai atvērtos debesu Tēvam, tādi, kādi mēs esam. Un, ja šis raidījums atmodināja tevī kādas dusmas, tad esi paties pret savu tēti, kurš tev ļoti mīl. Kuram ir svarīgi drīzāk, kā tu jūties, ne tik daudz svarīgi, kā tu paudi savas jūtas. Viņš grib, lai tu viņam visu uztici. Tādēļ uztici viņam savas dusmas. Uztici viņam savas sāpes šovakar. Izstāsti. Man žēl, ka es dusmojos tik daudz. Man žēl. Es gribu citādāk. Izvēlies citādāk. Atklāja arī viņam savas sāpes, savu brūci, savu aizvainojumu, ievainojumu. Ziniet, kā bērni skrien par katru mazu brūcīti pie mums un saka, ka viņiem sāp, lai mēs papūšam. Tāpat Debesu Tēvs gaida, ka tu par katru sāpi dosies pie viņa. Stāstīs, raudās un viņš varēs tevi mierināt, viņš grib tev mierināt. Ļauj viņam šodien to darīt ar tevi, šajā vakarā. Ļauj viņam apsēsties tev blakus, apskaut tevi, slaucīt tavas asaras. Ļauj viņam būt, un esi tu pats tāds, kāds tu esi, lai šī satikšanās atnes dziļu dziedināšanu tavai dvēselei un tavam garam. Mīļais debesu Tēvs, mēs šodien lūdzam par mums pašiem, protams, par mūsu ģimenēm, par katru klausītāju. Mēs gribam nest Tavu krustu priekšā visu to, kas mūsu dzīvē bija saistīts ar negatīvām agresijas izpausmēm. Visas tās situācijas, kad bijam nobijušies, kad nesapratām, kas notiek. Visus šos bērnības stāstus, kad mamma kliedz vai tētis kliedz, vai mums bija jānovēro vardarbība, vai tajā negribot jāpiedalās. Visu izsmiešanas, pazemošanas pieredze skolā, citur, ārpus mājā, sētā. Visus tos cilvēkus, kas mūs ir sāpinājuši, jo nemācēja lietot savu agresiju, radošumu, kaut kam labam. Mēs to visu, kungs, gribam atdot Tev, arī to daļu, šīs pieredzes, ar ko neesam kontaktā, ko neatceramies, vai ko neesam gatavi atcerēties. To visu mēs saliekam, kungs, Tava krustu pakāja. Dari mūs spējīgus, arī savu agresiju pārvest par kaut ko labu. Dusmoties auglīgi produktīvi, tā kā Jēzus, tad, kad tas ir nepieciešams, un tikai tādēļ, lai celtu, lai radītu, lai vienotu, lai agresija pārvēršas par Tavu dāvanu. Visu to mēs lūdzam, Jēzus Kristus vārdā. Amen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma ieraksti pieejami internetā mīlestībasmaja.lv un tavasirds.com.